Re, viss ēters ir te! Tuvākajās minūtēs noskaidrosim, vai latviešu valodu apgūt un arī izdziedāt ir viegli vai tomēr sarežģīti. Ir sagatavota koncertu programma Mācās pa latvisku. Un vairāk par šo te gaidāmo koncertu programmu varēs pastāstīt mani šī rīta viesi. Un vispirms uzrunāšu Linardu. Kas tad ir gaidāms šajā koncertu programmā? Labrīt, mēs esam grupa Apči, I make the heavy metals. Un paldies. Un par godu tam, ka mūsu vokālists un lielas daļas dziesmu autors Aleksandrs no Bulgārijas ir apguvis latviešu valodu, mēs esam izveidojuši koncertu programmu Apči, I make the heavy metals, mācās pa latviski. Kas notiks piekdien, paldies, kas notiks piekdien vagona hallē 8:00. Jūsu grupa izpilda dziesmas dažādās valodās. Nu, kuras varbūt jums pašiem šķiet ir tādas vieglāk, izdziedamas, iemācāmas vai kuras sarežģītāk? Aleksandr? No, esmu Bulgārijā dzīmis ģimenē filologiem. Mani abi vecāki ir filologi un mana mamma ir no Bulgārijas un tēvs no Skotijas. Un tas bija vienkārši, kā mēs mājās vienmēr minimum divas valodas runāsim vai trīs. Un arī Latvijā ir 7. Valsti, kur es dzīvoju, un tas man bija vienkārši pilnīgi normāla situācija, iemācīt jaunu valodu, un tas man vienkārši nav jautājums. Nu, es neredzu, cik labumi ir dzīvot vienu valsti un nemācot valodu. Tas ir, nu, vienkārši sudīgs, es domāju. Un tas, jā, un slikts, paldies. Jā, tev dažu mēnešu laikā tātad ir izdevies iemācīties latviešu valodu, sarunvalodas līmenī. Varbūt, nu, kuri bija tev tādi vislielākie izaicinājumi, vai varbūt atceries kādus spilgtus momentus, vai kādi īpaši vārdi, kas īsti tā, nu, nebija līdz galam vai saprotami, vai iemācāmi? Nu, man vienkārši, es ļoti labi zinu metodoloģiju iemācīt jaunas valodas, kā arī es biju valodas gimnāzija Bulgārija, kur es iemācīju vācu valodu, pēc tam es dzīvoju 10 gadus Vācijā, kur es studiju mūzikas akadēmijā Minhenē, un man ir vienkārši galva, ok, es zinu metodoloģiju, vienkārši sēžat mājas un māciet ar tabuliem, ar bildiem, un vienkārši runāt, tas ir svarīgākais, un kā cilvēks pieļauj kļūdas, tas ir ne tikai valodām svarīgi, tas ir svarīgi dzīvot, nu kā mēs gribam māciet, kā mēs nepieļaujam kļūdas. Manuprāt, kļūdas ir ļoti, nu, svarīga daļa cilvēku dzīvē. Paldies, ka padalījies ar savu mācību projektu, kā tev izdevās apgūt ne tikai latviešu valodu, bet arī citas valodas. Linarda, vēl jautāšu, jūsu grupas dziesmās dzirdamas arī ļoti daudz un dažādas valodas. Kuru varbūt tautu ietekme ir tāda visjūtamākā? Nu, noteikti vācu valoda. Mums ir vairākas dziesmas vācu valodā, jo tā, ka mēs nodibinājām grupu Minhenē ar Aleksandru, tad mūsu sarunu valoda bija vispirms vācu. Ne, pirms bija angļu, pēc tam vācu, jā, un tagad latviski. Taisnība, es jau aizmirsu. Pašā sākumā mēs vispār mums runājām angliski, tagad mums ir trešā jau sarunu valoda normālā, tad ir tās arī angļu, vācu, latviešu, nu, bulgāru, itāļu, franšu, Turku vairāk, tad Aleksandrs dzied, bet es mācos tagad franču izrunu, tāpēc mums būs arī dziesma ļoti sliktā franču valodā. Bet, nu, es vācu, latviešu, bulgāru liktu tās primārās trīs. Un kas varbūt ir tie nākamie izaicinājumi, kas ir uzstādīti, kuru valodu gribētos apgūt? Franču. Un es esmu iemācījies bulgāru izrunu, ja kāds grib izklausīties, ka viņš prot bulgāriski, jālas Kirilits ar ļoti spēcīgu latviešu akcentu, tad izklausīsies bulgāriski. Gandrīz. Ko mēs dzirdēsim šorīt? Valodas dziesma. Jā, es biju 2 gadus diriģents latviešu koru Minhenē, un es redzu vai klausīju, kā ir daudz dziesmas latviešu valodai. Bet tas ir visus no pozīcijas, ka tev ir latvieski dzimta valoda. Un es biju ļoti skumš, ka nav dziesma par cilvēkiem, kurš grib iemācīt latviski, kas vežu valodu, un tāpēc es uzrakstīju šo dziesmu. Labi, dziesmu. Lai skan, klausīsimies. Mm.
Es mācos latviešu valodu, tā ir ļoti laba valoda. Izrunā ir man viegla, bet man ir grūta deklinācija. Pirmais lots jums ir nominatīvs, otrais lots jums ir genitīvs, trešais lots jums ir datīvs, ceturtais lots jums ir akuzatīvs, piektais lots jums ir instrumentālis, sestais lots jums ir lokatīvs, septītais lots jums ir vokatīvs, un mans pašvērtējums negatīvs. Varbības vardī vīrīja pirnoši, pašības vardī mīloši un mirnoši. Vienīgi vardī es varu sevi raksturot, apstakļa vardī. Divi atsurot, saikļi. Dargi palik vardī, kāpēc jūs man nepalīdziet? Paldies par šī rīta priekšnesumu un arī nelielu ieskatu tam, kas gaidāms jaunajā koncertu programmā. Un, protams, lai tā raiti sokas ar jaunu valodu apgūšanu un, protams, jaunu kompozīciju.